Latrija, Rīga, Šķērsiela, Pārdaugavā. Tā ir vecā Šķērsielas vārna un pelēkais akmens, kuru jau gadu neviens nespēja izkustināt. Tā ir roliņtante. Viņu nomoka sirdskaite un cukurslimība, bet viņas miteklis draud iebrukt pārplūdušajā pagrabā. Neviens večuks Oliņienai pašiem gadiem pieklīdz nav, saka pārāk šerps raksturs, un par pensijas 50 rubļiem palīgu šodien neatalgosi. Tas ir Osis. Viņš ir klāt gandrīz visos Šķērsielas notikumos, jo uz darbu viņš neiet. Rudaš Ēriks šodien skaidrā. Osim nav saprotams, kāda vēlna pēc šis autiņš. Gribēja iegriezties lošķmeļu pagalbā. Pusdienā Oliņiena visbiežāk pērk lētās zivis. Bet pamēģini te
izvārīt zupu. Līdz jau gadus piecus dūmo un nevelk. Osis ar māti, ko šķērsielā iesaukuši par... Osieni arī iepirkušies pusdienā. Japonā! Japonā! Šis vīrs Čērsielā ir jaunienācējs. Viņam ir 12 bērni un kurpnieka patents. Lai gan ar Osi nav viss kārtībā un liels strādātājs viņš nav, Osienai saimniecībā ir vieglāk nekā Oliņienai. Nevelti šai pagalmā cer atrast kādu kumos arī Šķērsielas vārna. Maručku Pēteris parasti savu preci taisu pats. Šoreiz pie mašīnas tēvu vietā jāsēž Lindai, jo Pēteris ziemā. Mīklainos apstākļos salauza roku. Pēteris apzvēra, ka viņa mārutku recepti skaitoties labākā visā centrāla tirgū. Un noslēpuma atslēga – Epiķu mērcē. Kad vējš pūš uz vārtu pusi, tad pat garām gājējiem cērt acīs un elprau izciet. Šķiet, smaka sāk izklīst. Oliņiene gluži bez sava prieciņa nedzīvo. Tāda ir viņas iziešana sabiedrībā. Kārtībnieka Lente stipri vien vairo viņas dūšu, pat kaut kādā varas sajūta rodas. А где вы брали? Ну, мы с рыбом растем. Дома можно пить. Īsti omulīgi te nav. Tiem neformāliem, vai kā viņus tur sauc, tiem pas vara nav nekas. Valstiskais darbs padarīts. Kāpost galvu par valsts cenu ar laimējies nopirkt. 800 metrus garo šķērsielu, divās vietās šķērso dzelzceļu.
Japāna. Japāne. Tas ir Hoša mīļākais sauklis. Bet nevienam to nav izdevies atšifrēt. Toliks Kaņeps. Viņam kā nevienam vienlatvietiem un šķērsielniekam ir sarežģīti raduraksti. Māte latviete, tēvs vācietis. Tēvs pašreiz slimnīca un visi vīru darbu uz Tolika pleciem. Taksists Jūlis. Viņš pēc naktsmājiņas nedaudz nosnaudās. Tagad pavisam cits skats uz dzīvi. Re, Daigas kaķe nenāk mājās. Aldis laikam to akmenu aizvākt netaisās. Kāds vēl ietrieksies tajā. Kamēr Jūlis gulēja, Daigai atvesta malka. Tāds miers. Jā, ir kaut kāda burvība šai pankūkciemā. Atcelta sauda fabrīka. No sākuma jau nu viņš te minimāli. Prasīja, lai tas troksnis netraucē, lai traucē. Nu, un pielāgojās daudz maz. Tad, kad, zini, es nācu no nacmaiņām, tad viņš daudz tur netrobelēja. Nu, un centās visādā veidā tā pielabināties. Kā saka, pirmām kārtām, ja viņš man piedāvāja to samagonkas aparāti. Viņam esot kaut kāds tur ar oglītēm, labs aparāts, un vat, vai viņš man esot vaidzīgs, un tā tālāk. Nu, es saku, nu, priekš kā, nu, esam vienot, viņš gribēja man uzpirkt tā, ka viņš iedos to aparātu, ka tad man būs jāklusē vai tā sakarā. Nu, un tad es jūtu, tas aparāts aizgāju otrā pusē kaimiņiem. Pa 15-20 cilvēki strādāja. Vieni kāla tur, vieni slīpē, vieni zāģē, vieni skalda, vieni gravē. Nu, un kā jau tas bija tik tālu plašumā aizgājis. Tad jau, nu, tas troksnis jau kļuva vispār neciešams. Tas rūtainajā kreklā ir Rudašu Ērika dēls, Aldis. Viņš pirmais šķērsielā izveidoja savu uzņēmumu. Pats strādā un pats lietas izkārto. Un es izvēlēju šādu profesiju, lai godīgā ceļā varētu nopelnīt atbilstošu līdzekļu mūsu sabiedrības attīstības līmenim. Lai nebūtu tā šabloniskā dzīve, kurā cilvēks ieejot, degradējas kļūst par alkoholiķi, par demoralizējas, viņam vairāk nav nekādi mērķi dzīvē skaisti, nav nekādi centieni, un viņš kļūst līdzīgs robotam. Cik tev apmēram mēnesī izdodas nopelnīt? Mēnešu man izspēļņi ir dažādi. Teiksim tā, priekš dzīves varētu teikt, kaut kur ir ap 500 rubuļi, kas būtu man tērējami taisni manai labklājības celšanai. Bet pārējā summa aiziet tīri finansēšanai, lai varētu tāda privāta padarīšana pastāvēt. Runā, ka tu esi pievērsies reliģijai? Mani pamudināja tieši tas, kad es visas dzīves gudrības un spēkus esmu smēlies no vienas grāmatas, no jaunās derības, kur es jau lasīju kopš agras bērnības.
Un tā man deva spēku. Tā man deva gaišredzību, saprast dzīvi un ievirzīja mani tajā stāvoklī, kādā es pašreiz atrodos. Tu studējot luterāņu semināru, kā tiec galā to senebreju valodu? Es tomēr nevaru atdoties garīgam semināram ar visu dvēseli un veltīt viņam visu savu enerģiju un tāpat arī tie mērķiem, par kuriem es gribu dzīvē karot un cīnīties, jo pagaidām es ar to dienišķo maizīt, pat daudz varbūt esmu aizrāvies un kaut kādā veidā tomēr tai mācītos ir sev finansiāli jānodrošina. Tad ko tev dod garīgais seminārs? Garīgais seminārs ir tāda vieta mūsu sabiedrībā, kur pēc labākās sirdsapziņas cilvēks varētu kultivēt savu godu, savu sirdsapziņu, savu apziņu un mīlestību pret tuvāku. Mans kungs, kā lai izteicu to, brīnums, kas vēl ir man, neaptverams aizvien. Mans kungs, kā lai izstāstu to, ko es piedzīvoju, tevi kad sastapu. Toreiz, kad Jēzu, tu pretī man nāci, ak, brīnums, kāds notika tā. Šī ir meteoroloģiskā zonde, ko palaiž precīzi 4 diennaktī. Rīgas laika apstākļus prognozē tieši virs šķērsielas. Daiga. Viņa gaida bērnu. Un pagaidām apmetusies te. Tu māsītas Ilzes. Dievs Daigai nav bijis vēlīgs. Tēvs mira pavisam jauni. Māte pameta. Pati kopā krālu uzauga bērnu. Žēl, ka starp talciniekiem nav Daigas puiša. Viņš parādās aizvien retā. Bērni praktiski nevar mācīties. Nu, sekcijā visas glāzes skan, grabu, un šī tāds troksnis. Nu, kā var bērni mācīties? Nu, tādoties griezos pie Erika un teica, nu, lai kaut kā cilvēcīgāk pieeja tai lietai, vai ne? Nu, un tad sākas visi tie konflikti no Erika puses. Eriks pats izteicās. Viņš teica, tu vari būt stipri mierīgs un nelēkāt daudz, jo visa rajona valdība mums ir nopirkta, sākot no finanses daļas, un beidzot ar rajona prokuroru. Viss tas ir nopirkts. Tu vari iet uz miliciju, tu vari iet uz pažarniekiem, tu vari iet uz finanses daļu, uz izpildu komiteju. Viss tas ir mūsu rokās. Un ja būs vajadzība, tad mēs tev vēl ieliksim kloķi, kad atkritīs te visādu veidu vēlēšanās iet kaut kur meklēties. Es pilnīgi to redzu, kad ko viņam vajag, to viņš nopērk. Kā Eriks bija izteicies sarunās ar mani, ka viņš varot nopirkt visu šo ciemu. Viņš varot nopirkt visu šo ciemu.
un kad miljons vai tur pusotri, tas priekš viņi nesot problēmas. Varētu jau neņemt viņu draudz pa pilu, bet šīs solis bija 7000. 7000 pa manu galvu, un kaimiņi pat man ir atstāstījuši, kad, nu, no sākuma esot solīs 5000, pēc tam vēl 2000 pielicis klāt. Un rezultātā 7000 izsolījis pa manu galvu, ko viņš ir īstenošot. Nu, bet tas ir Ēriks. Tas nav Aldis, bet tas ir Ēriks, kas visu to. Bet Ērika dēls, Aldis taču lāgi, ko visu. Čakls un Dievam tic. Viņš ticīgais no vienības nav bijis nekad. Viņš ticīgais skļuvis ir pēdējā laikā, kā es esmu novērojis. Vienībā viņš nebija nekāds ticīgais un nekāda reliģija viņam bija pavisam sveša lieta. Viņš ir griezies pašreizajā momentā tai ticībā pēdējā laikā, vai viņš jūt, ka tur ir kāds izdevīgums, vai nu kas viņam tur ir. Savu dienišķu maizi pelna toļiks. Katru dienu gandrīz 10 stundas. Tā lokot un triepjot, mēnesī viņš var sagatavot 28 tūkstošus kastīšu. Un par to saņemt no kartonāžas fabrikas 60 rubļus. Bet pilna norma ir 47 tūkstošu kastīšu. Tam spēka nepietiek. Pārāk daudz ir atstāts vecāku izsūtījumu vietā. Sibīrijā. Ну так, понимать понимаешь. Понимаю, а говорить нет, не очень. Если бы у меня бы сразу по латышке начали бы разговаривать, тогда да. А тут, знаешь, батя приехал по-русски. Так и не получилось. Мой брат тоже, тоже по латышке не понимает. В общем-то, конечно, эта болезнь жизнь отравляет, правда? Как вам сказать? Все виноват. Виновата мама-то моя была. Надо было, когда мне было годик-два, отправить в Ригу. А там на месте в Сибири врачей не было? Ничего, даже опытных врачей не было. Никаких не было. Вот и все. Но, наверное, не было возможности отправить. Не знаю. Но этот вопрос я не могу сказать. Может быть, и не было, может быть, было, я не знаю. Ну, в жизни ведь бывают и какие-то светлые минуты. Ну, а когда вот ты радуешься, когда ты доволен жизнью? У меня такого еще не было никогда, чтобы я радостный был. Толика мата, Илга Каньяка. 49-я вину айзведа, тешино скол сону. Tās bija skolotājs, ģimene 5 bērni. Sibīrijā Ilga aprecējās ar izsūtītu vācieti. Vecāki nomira.
visvērtīgākais ir, ka tu dzīvo dzimtenē starp savējiem. Un kad tevi bērni veseli, vat to es jūtu. Es drīkst izjūtu tikai to kaut kādu nepilnvērtību savā ģimenē, ka mana pustoļiku jāskatās ir. Man viņa ir žēl. Kam pēc tā visu, ko esat pārdzīvojis, jūs ticat tomēr? Es nekam neticu, es tik varu pats sev, ko es varu izlemt priekš sevis, priekš savas ģimenes. Kam var ticēt pēc tādas? Un sevišķi, ka tā kā viss tas notika, un es zināju, un mēs visi bērni to zinājam, ka papa ir tīrs pret visām valdībām. Un ka viņam bija tā pret viņu nepatiesi izturējās. Nē, laikam nē. Ziniet, kā to var pateikt. Vienmēr man apvaino, kad es, bet tas, kas tur nebija, kur es biju, tas to nesapratīs. Pirmos gadus visgrūtākais bija augstums un pats plikums. Visgrūtākais. Kā jūs tomēr izdzīvojat? Nu, kā to var pateikt, kā izdzīvojam? Nu, jauniem jau kaut kā centās, kaut kā jau centās, gribējās dzīvot un cerēja, ka tiks vēl atpakaļ. Nēdus esmu bijis pa 3-4 dienas. Apsaldējis esmu kājus. Skait, ka man viņš nav bijis. Pošu ģimenes gudrība ir vienkārša. Turies tik pie zemes. Tas ir Rudaša Ēriks. 12. aprilī viņš bija krietni sadzēries. Tā bija darbdiena, es atbraucu pusdienās ap 17. Šis nāk pretī. Es atnācu aprunāties, kas tev te nepatīk ar tiem trokšņiem un tā tālāk. Zini, uz Krišanu Varonu ielu stanu vai siet, tur arī troksnis un neviens neņem galvā, kas tev te ko ņem galvā. Un tā tālāk. Es saku, nu, Ērik, zini, ko ar šito jautājumu mēs varam runāt, tad, kad tu būs skaidrē. Nu, viņš bija totāli pietējies. Nu, vārds pa vārdam. Es saku, nu, to ir labāk prom pa labam. Viņš, kam man jādzird tie apvainojumi. Nu, tu te nemaz nelecies, tu zini vajadzības gadījumā, es te ten varu, zini, nolīdināt tavu māju nosvilināt, nolīdināt visu buldozeru, un tad tu te man neviens netraucies, un es tev netraucies, tu man netraucies, un tā tālāk vārds pa vārdam. Nu, man nebija citas izdevības, citas iespējas nebija, es viņu paņem vienkārši aiz roku, palauz roku uz muguru un ved prom no sēdes.
Nu, un tajā momentā taši saka, negan te kliek pēc palīdzības, kad Saša tur, nu, tas bija moments. Divi vīri zina, no tā viņa sēt sārā, viens no tad rikti gāmuri vēl rokā, no viņa strādāja, zina. Tie klāt, zina, šom ģēle, nu, es saku, nu, Biriķie, to Erika, zina. Nu, dabīgi, tad es viņu palaidu vaļā. Tā kā es šo palaidu vaļā, tie vīri arī zina klāt, nu, tad Eriks nabralsa, kā saka, pakrīvis, saka, smēlas jūn, metas virsus, apreiz. Nu, divreiz iesit pa seju, nu, bet viņš bija tik traks atzēries, ka iesit viņš jau pa seju iesit, bet, nu, nekāda ziluma nebija, nekāda tādas. Dzintra, Jūļa sieva, ir beigusi mūzikas skolu, bet kur jau tie gadi kopš muzicēšanas vietā bērni, veļas mazgāšana un virtuvi. Jūļa sēdnīcām neusticas. Maltīti ieturēt vienmēr brauc uz mājām. Oliņienē saulītē aizbūsa tāda kā mazāka. Šī māja kādreiz piederēja Daigas vectēvam, rakstniekam Jānim Veselim. Tagad Daigai ir atņemts viss. Sava tēva istabā viņa dzīvo neoficiāli. Pēc bērnu nama Daiga izmācījās par burtlici. Tipogrāfijā viņai bija jāsaliek jaunsudrabiņa grāmata Es stāstu savai sievai. Manuskriptā pieminētajam emigrējušajam rakstniekam Veselim virsū bija redaktora uzlīme. It kā latviešu literatūrā vectēva nemaz nebūtu bijis. Tev pietiek naudas? Man pietiek. Man liekas, ka man pietiek. Un kad tu būs ar bērniņu? Nu, tad tā būs tā, kā būs. Jāliek uz grāmatiņas. Es tā arī noliku, 200 rubļus noliku. Bet, nu... Tad, ja tev pajautā, nu, kam tu tici? Nu, kam es ticu? Es ticu tikai sevi, es paļaujos tikai uz sevi, es uz nevienu citu nepaļaujos, lai es, nu, kam es varu ticēt? Vienmēr jāpaļaujās uz sevi. Un es visu vienmēr saskatu labo, un ar to man vienmēr neveicās. Vienmēr uzskatu, ka cilvēki labāk nekā viņi ir īstenībā. Vienmēr ticu tam otram un beigās tikai pašai sev. Tā kā Mārutku Pēteris jaunībā bijis īsts sirdsvēlzēs. Vēl tagad gadītas mums ir pieci. Kāda loma tavā dzīvē ir bijis mīlestībai? Kad bija 23 gadi, 4, tad bija spēks un mīlestība. Kur tu nodomā, tur aizbrauc un tur to arī kaut ko darīt ar. Kad tā īsti jūties priecīgs dzīvē? Par ko? Kāda ideja? Zin, ka nav reiz nogurums, vai ne? Ka nav, ziniet, tad gribas kaut ko pastrādāt, ziniet. Tad nav mazāk kāds saknet izlaid, aibauc. Tev patīk tā, ziniet, ka tev tā prece iet, ka tev patīk sēdēt. Un ka tev neiet, tad, ziniet, atāc man nervosas. Noliek savas mantas, brauc mājā. Varbūt nākušā diena būs laimīga. Pēteris apgalvo, ka viņam esot vismaz 200 stabilas kundes un pat pielūdzējies. To vien gaidot, kad viņš parādīsies tirgu. Te
Cik jums pensija liela ir? Man? Jā. Man nav nekādīgi. Vecuma pensija arī nav? Bet tev jau grūti iztikt. Nu, ko var darīt? Jāstrādā. Jāstrādā? Nu, ko es jau vēlāk strādā, vēlāk pār 80 gadu? Es jau nostrādāju. A kā man bija tik 18 rubļu, ka mazais ožis bija? Zēt 20 gadiem. Ar 18 rubļu. Jā. Vat, kai man bija. 18 rubļu, es atskat izdama, viena tālu nosūta tevi skarā, viena piskarā tik 18 rubļu. Ilai 20 gadiem. Kamerot viņš iesaka ilgas iemā pastrādā. Un dabūt pensiju 30 rubļu. Nu 30 rubļu aizdevu centraltīgu, tad pariktīgam. Tur sāk strādāt. Tur 16 gadu nostrādā, vot tu dabūt 64 rubļu. Vot cik esam. Tad jau iznāk, ka pasaulē Dievu nav. Kā tu paklāt? Panāt šur. Paklāsies. Kā tu nav Boga? Tagad es visu savu mūžu tik kungam kalpu, ja? Kā iznāc? Es to, ka Boga nav. A vot paklāt pagrīzes, nu? Ka man tika Rīgā māja, nu, ir šitais dārts lielais, ja? Vairāk Dieva liks, tad zin, ka viss kaut kas būs. A ka tu nalūkši, nekā nebūs. A jūs uz baznīca arā aizējat? A kā nā? Katru svētdienu sejam baznīcim. Jā. Uz kur baznīca? Tik Daguša kalnā. Jā. Ulmaņa laikā Osieni kalpoja ebreju ģimene. Vācieši viņus nošāva. Tagad nav liecinieku darba stāzam. Vīrs kritis. Nu, pane, ne krieva armija. Nu, kalcīmā ielis 44. Panēm. Novembra panēne. U jaun gadā janvāra 5. 45. Vosītā. Šitā man iznāk. Man bija dikti grūti, kam ir... Mēs dzīvām pusbādā. Galvenais nedaudzis nekā nav. Lākāt es dāršu, tur skaltu pilot. Ar pārēju nekas nebija. Nu... Āji pakarīs. Vot šitā mēs bija tūši. I vot šis osi sasvrīmā. Nu, bērnības, sakarā. Nā, bija, ko atkūt tu dāni, to švāk dūt, kā saka? Es esmu kartupelis. Ni piena, ni svieca, ni kā. Vat, kā mēs bija. Man bija dikti grūti jūs. I gāli es kaut kā zinu, panēma karā. Mats bārtīku piedama trīs mēneši, nēna karā. Nu? I panēma ir pēc dūt mēneši nosīt, sētā. Darīt cīri. Вот так, ко мне носит, ко мне эти документы, ко мне носит. Ну, тихо, нам тишка, 18 рублей, крытый жантелом. 18 рублей, мы на вас даем для 9 миллиардов не стоят. 18 рублей, вот считай. Ielas galā pie veikala. Šat tad izdodas kaut ko pārdot arī Ošu ģimenei. Moin. Thank you.
galvenais, lai akmenī negadās kāda apslēpta plaisa. Citādi visa lielā vešana par vēl. Strādāšana un naudas pelnīšana nav nekāds grēks. Un kādu sliktumu es nesu ar to, kad es savu darbu ieguldu. Ražošanā par to nopelnu naudu. Nauda ir tāda papīra mantiņa, ko nedrīkst turēt zeķē, kas ir jālaiž apgrozībā. Ja mēs tieksimies tikai pēc naudas, mēs to naudu iegūsim tikai kā to papīra vērtību, ja mēs viņu nemācīsim likt lietā. Kāpēc cilvēki par savu naudu nenopēr kādu lietu, kas nestu augļus? Viņi vienkārši domā, ka tas auglis ir tā pati nauda. Man veicās tāpēc, ka es esmu Dievam lūdzis kaut kādu zinām laiku, lai viņš man palīdz izsisties dzīvē uz zaļa zara. Varbūt tas nav pareizi, varbūt. Bet lūgt un lūgt, tas ir ļoti labi, un Dievs pats aicina lūdziet, un jums tiks dots klauvējiet, un jums tiks atvērts. Un es to visu gribu, un es to visu dabonu. Es neuzskatu, ka tas ir mans nopelns. Es pat vairāk domāju, ka tas ir Dieva nopelns, ka man viss tas ir dots. Un es ar to lepojos. Un es arī nebaidos no tā, ko domās citi cilvēki, lai viņi redz. Jo viņi Dievu nelūdz. Lielāko tiesu šeit drīzāk noliedz un smējas par viņu. Un tad lai viņi smējas. Bet es lūdzu un es dabonu. Un tā ir mana pārliecība un nostāja. Tā neliekās, ka attiecībā pret tevi tomēr kaut kāda skaudība ir. Es sevi neuzskatu ne par kādu bagātnieku. Tāpēc, ka mēs jau dzīvām tik milzīgā trūkumā, kad savu, teiksim, pārticības uzskatu par tādu vidēju, jeb nabadzības līmeni kaut kur attīstītās valstīs. Un tāpēc, es domāju, ja man kāds apskāvuši, tad viņi ir muļķi. Viņiem vajadzēja vienkārši tiekties uz to pašu, lai viņi arī dzīvot labi. Tāpēc, ka netiekties ne uz ko, un būt šajā līmenī nozīmē dzīvot mūsu gadsimta akmens laikmetā un pakļauties tam mūsu regresam, kādā mēs pašreiz atrodamies. Dargie draugi, mēs esam pulcējušies skarbu sēru un augošas trauksmes stundā. Šis sērs par Staļina tiranijas nevainīgajiem mocekļiem, šī trauksme par mūsu republikas rītienu, likušas man nakt klajā, ar 1940. Gada liktenīgo notikumu, netradicionālu skatījumu. Lai nepieļautu kārtējo reizi apslāpēt mūsu ļeniniskas alkas pēc demokrātijas, sociālas taisnības un patiesas padomju varas, nepiekāpties šo slepeno Staļinu priekšā. Mūsu lozungs ir ne soli atpakaļ, nekad vairs! Jā! No!
Šī ir diena, kad ap ugunskura pulcē gan draugi, gan ķīmēji. Pasveikti visiem ģimeni. Pie dzintara jūras, kas kur zemi vīt, reiz viens un akrastā, tie tikušies bīt. Viņš Daugavas laivnieks, kam strauji pūks ir, tā meitenē daļā. Tagad Turcija, līdz 40 grādiem, tur ir cik daudz cilvēku miruši, jā, mīļais testītos, 40 grādi, te 24, 30, silta ziema bija, kā kāda vasara iedzumējas, tā, teica, ka vasara būs dzīt augsta, ja ziema cilvēja, un tā otrai tos, ziema, nekā kāds ir pa sniegu bija, nekā pa sniega nebija. Alas vēl pasaukļi, 24, 24, 27 grādi, tas ir ātrā. Ir istabā jārāji, jā. Un tas ir tāds karšums tā, ka nav jūras, jā. Labi, ka man tāds atpērāk, tāpēc nemaz nevēlē, jā. Un mums vajag rūk nedēja tādu karšumu, kad ātri pat 20, tas ir strādāts ir, jācer, ka kaut kas izaugs ar. Tēvēs lāpjā man ūdīm gan. Nekā ir mazā apaļu, paskīt. Nepalīja ar mani. Atas piegais.
Kur? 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 Es nebiju vainīgs, es tu vainīgi. Nu, ko? Ko tu grāpsīji? Atpakaļ. Ak, cits uz gabalīšu iederāji. Kur? Nē? Nu. Ak, tā, es domāju, ka sīkā bļūda. Tā ir būtu citaini. Nu, var tas viss ir padarīšana. Sirku bļūda, šķīju bļūda. Jā. Kā viņa galēja? Nu? Jā. Kas ir vienos, kad ir? Otko tu rīkstu, kam ir mūkī? Jā. Tātad, nebija lēgu. Tas ir ķinžums. Ne īsti osiens vīrs, ne īsti draugs, bet dzīvo kopā. Un kad tas kīvēt mūkri, tai nesadzītās, ne? Cietiet lūksim, iņām kādu citai. Ja mamma nemaz nebija vainīga. Es teicu, nebija vainīga. Es gribu atcerēties, ko tu tur dari. Kurš ir kastūks, es neklīju? Nāk, es atkal kaut ko mūsu. Cīmredzams. Alda darbības vērienam šķērsielu pirms pušām. Te nu priekšplānā gribot nežūt Jāna Kalinīka. Viņa pienākums Выгружай, да. Первый раз так и попали меня. Тут же четко мы работаем, а я никакой обманываю. Ну, я не знаю, надо сперва сюда ходить, потом и... Ну, сейчас вот здесь... Я пана. Ar tiem šoferiem arī negals. Viņi esot pie pilna prāta un krānus pie elektrības vadiem augšā necelšo. Ēriks piesriež simtnieku. Un tā lieta atkal sāk kustēties. Mans kungs, esi mans patvērums, tā
Tad, kad izmisums māc un bērnu naktī nav gals, toreiz, kad Jēzu tu pretī man nāci, ak, brīnums, kas notik kā tā. Toreiz, kad Jēzu tu satvēli mani, lai mūži vai izredzētu, izredzētu. Pašam viss jāpieskata. Nereizi vien darba pieņēmēji mēģinājuši toliku apšmaukt. Un tad 60 rubļu vietā nākas saņemt 45 vai pat mazāk. Все болит, болит, болит. Она и сейчас болит. Так и не проходит. А лекарства не помогают? На мои нервы никогда не помог. Значит, ты живешь в непрерывных болях? Да. Ну а когда выпьешь тогда? Тогда нормально. Тогда нормально. А с утра? С утра, что делать? С утра я тогда иду работать. И мучают до вечера. А потом день в рот не берешь. Все нормально проходит. Все отлично. Что ты хотел бы еще в своей жизни, чтобы у тебя было? Здоровье. Здоровье. Здоровье это было. Это очень мешает, да? А ты надеешься, что может улучшиться? Я так думаю. Ну, а кроме здоровья еще чего? Что могу сказать на это? Не знаю, на это забрать я не могу сказать. Ну, какие-то желания есть? Нет у меня никаких желаний. Лишь бы жить нормально. Нет у меня никаких. Beidzot, namu pārvaldi krāso veseļu māju. Varētu domāt, ka par godu rakstniekam maz dēlam. Daigai pretī uz dzemdību nodaļu atnācis tikai brālis. No jaunā tēva ne ziņas, ne miņas. Jūlis, kā vienmēr, izpalīdzis. Daiga šurp atved, viņš arī aizvedīs. Vārds jau izdomāt. Pasaule nācis, doms veselis. Cilvēki šķērsielā ierodas un aiziet. Bet tā vien šķiet, ka te nekas nemainās. Jāsaka, nevarēja izvirzīt kādu vienu personību. Nevarēja izvirzīt, viss bija daudz maz vienādi. Nu, pašreizajā momentā cilvēki ar asāku uztveri, kas pārkārtošanos uztver kā iekārtošanos,
uzreiz uzplaukušies, un tas ir tas pats rudašalds. Tagad tas ir, jāsaka, šķērs ielas miljonārs. Nepavēltanījums, viņi tēvs saka, pāri miljoni jau ir norakt, un vēl viņi plūst, ka viņš pat nespējot skaitīt. Šis periods ir taisin tāds pārdomu periods. Es jau skaitu, ka labākais ir pagājis, kad es spēju kaut ko izdarīt, un ko es biju panācis, to es biju panācis taisin pirms šiem gadiem. Nu, pašreiz momentā tiešām tāds pārdomu periods. Grūtāks tādā jautājumā, kad darbi grūtāk, un ja darbi grūtāk, tad arī spēļņi arī mazāk. Tikai tādā sakarā. Tā godīgi tā darba pārliek tālu nees ticis, izņemot sirmas matus un kūku mugurā. Teiksim, kaut vai tas pats dzīvokļu jautājums. Māja man ir avārijas stāvoklī, oficiāli noformēts, savu izpildu komiteju, stāvies izpildu komiteju rindā, kā avārijas rindā. Jāsaka, es iestājos 82. gadā. Tad man rinda gāja uz priekšu. Pa cilvēku 10, 8, 6. Bet tagad viens cilvēks gadā. Un tas ir avārijas rinda. Tad, ja vispār runājot par kaut kādu kopēju rindu, tad jau nav nekādas nozīmes. Es esmu dzīvojis visu laiku cerībām, kā vairākos namūs šeit. Un dzīvoju arī pašreizajā momentā cerībām. Ar tām pašām, ka varbūt kaut ko dos tā pārkārtošanās. Kā nepilnība, ka mēs neesam brīvi savā garā, mēs neizpaužam savu garu, jo gars ir padot cenzūrai, un tā cenzūra garu neatzīst, un tāpēc mēs esam nonākuši strupceļā. Mēs neatzīstam garu, bet gars ir tas, kas ir radījis vislielākos pasaules šedevrus, kas ir glābis cilvēkus humānismu pēc, un mums ir jāatzīst gars, kas nāk no dvēseles. Es vados tikai dzīvē pēc tā gara, tās domas, kas manī nobriest, ne jau pēc kaut kādiem noteikumiem vai arī priekšrakstiem. Es vados dzīvē pēc tās garīgās atjausmas, kas manī nāk lūdzot Dievu. Un tā atjausma ir tas spēks, kas man dzīvē vada. Es pēc savas ticības ticu, ka tur, tajā aizkapa valstī, kurā reiz mēs visi nonāksim, mums tomēr prasīs atskaitīties par padarīto, vai mēs tikai priekš sevis dzīvojam, vai arī priekš citiem. Es gribu paspēt vēl savā dzīvē izdarīt ļoti daudz. Daigai vienai ir ko rauties, bet beidzot viņa kādam ir vajadzīga. Un tā citi domā, ka viņiem jau tas svētais gars ir, kad viņi ir nokristīti, bet svētais gars ir tik tiem cilvēkiem, kuriem piemīt sevišķi spējas, piemēram, dziedināt cits cilvēks, pravietot, runāt citās mēlēs, bet tie cilvēkam šīs spējas nav, var teikt, viņiem šī svētā gara nav. Tu domā, tevi, ja tas svētais gars tevī? Manī viņš diemžēl nav. Un ko tu gribi darīt, lai tevī būs tas svētais gars? Nu, es domāju, jāstudē ir nopietnāk svētie raksti, un jātic ir
visam tam, kas tur rakstīts ir, un tad jālūdz Dievs. Un tev ir kāds apliecinājums bijis tam, ka tas, kas tur rakstīts, piepildās tavā dzīvē? Nu, man ir bijis konkrēts gadījums nesen, kad viens no semināru, var teikt, pats redzēja personīgi šo vēlumu pa nakti, kā saka. Un es arī esmu pats piedzīvojis dažādas tādas parādīšanas, kas apliecina to, ka ļaunie spēki iedarbojās dzīvē, un ka tā nav tīri tukša skaņa. Es pēc tā visu dienu raudāju no tā vispār dzīvē. Rebuļnāks pārpas. Es gaidu, teiksim, to atklāsim no Dievu, un gribu no savas puses darīt visu iespējamo, lai man tiešām iet tur, ko viņš man aicina. Tu gribēt vārdu pilnā nozīmē būt pravietis? Bez šaubām man liekas, ka nekas skaistāks nevarētu būt, ka Dievs izraudzītos man kādā savā, pa savu strādniekā, saka, un dot man sevišķi spējas. Es tad varētu apliecināt, var teikt, ar zīmēm, kas nāk no Dieva kunga, nevis vienkārši runājot. Un kā tad tu šo savu praviešu spēju likt lietā? Nu, acīm redzot, tāpat kā pirmie pravieši, kas bija pieņa apustuļiem, būtu jāiet un jārāda šīs zīmes, jārastiet cilvēku. Jāsludina Dieva vārds un Dieva teiktais. Komitejā teic. Nu, kāda viņiem daļa? Es viņiem te pastāstīju, ka es te esmu dzimusi tajā mājā un ka tā ir mūsu vecā māja, viss esmu stāstījusi. Viņiem tas viss ir vienalga, ka te tā ir. Septiņu dienu laikā no Rīgas jāizbrauc un iedod tādu izziņu. Un uz kuriem vai tu brauc, kur viņi ieteica? Ne, neieteica, bet nu, lai izbraucot ārā. Ka Rīgā man nevarot nekur pierakstīt un tādā garā. Nu, un tātad tu te dzīvoji bez pierakstīšanas? Jā, es te dzīvoju jau 4. Gadu. Ot. Bet tagad ar bērniņu, ko tu domā darīt? Kur jūs paliksiet? Nu, jāiet prom, skaidrs. Vienalga uz kurieni. Tas jau nevienam neinteresē, ka tev nav kur dzīvot vai ko. Bet vai tad Ilzei tik ļoti nepieciešama tā izstādība? Nu, es jau viņai prasīju, viņa man te vienreiz, nu... Es vēl stāvoklī biju prasīt, nu, lai es ejot vai ne, es saku, ko te jūs manā istabā nāksiet, bet... Nu, viņiem it kā vajag gribas vieniem pašiem tad dzīvot, zini, tā gribas jau. Bet viņiem taču divas istabas? Nu, bet tik un tā. Vajag, lai viss būtu. Nu, teica līdz rūdeniem, ka varot. Cik es tur to istabu aizņem, vēl istabiņu, ko tad es tur daru? Tā kā... Bet nu, tas rūdens tuvojas. Tas vispār ir drausmīgi. Un saka... Bērni tēvs nereiz nav atnācis? Nē, nav bijis nevienu reizi. Un kādu cer viņš atnācis kādreiz? Nu, tas diez vai, nezinu. Viņi kā ir bijis man kaimiņu teica, bet es viņu neesmu redzējis, es nezinu. Bet tu kā iedzi? Nu, dobiski. Gribētu šo apskatos vismaz. Nu tā. Ka naudas nebūs, vai ne, un ka nebūs, kur dzīvot, tad jau tā būs. Ai, tā. Svētdienas rītā uz baznīcu.
sabiedrībā, drīzāk arī ģimeni uz mani skatās ar nosodījumu, ka es esmu pievērsies baznīcai un Dievam, nevis ar labvēlību, un man nākas sasperindzināties, kā saka, lai paliktu neatkarīgs savā gribā un turpinātu dzīvot normālu, ticīgā cilvēka dzīvi. Kam Dievs ir devis, no tiem arī vairāk prasa Dievs. Ja viņš man daudz ir devis, kā saka dzīvē, acīm redzot, man arī daudz viņam ir jādod. Un viss tas, ko es esmu izdarījis līdz šim, ir tikai tāda maza niecība, ka es varētu varbūt vairāk izdarīt. Acīm redzot, man vēl kas ir jāpaveic, lai viņš man to svēto gāru dot visā pilnībā. Šodien Pētera ģimene agrāk aizgāja no tirgus. Sievai vārda diena. Olgas. Viena diena kā bija tā. Nāk viena tā zolīta sīvieta. Es saku, es jums iedos pagaršot. Es atskrūvu, ja neiedos pagaršot. Viņam aizsigāt šī citu uzprūdzībā taisīt. Ja? Es saku, pagaršot to, ko jūs nopirkat. Nē, viņa saku, es nepagaršot. Lūdzu, jūs stiprāk soks atgriezīt. Viņam, es atgriezinātu, kodēļ nepagaršot. Viņa saka, vai, vecs cilvēks, vai zolīdi vēl kundi, ko viņa Marija deva tāds mēslis? Viņa to vācēm kamenu tik sēdā bija, atskrūvējās to rolu, var visu to ap, to man galda stūru rīķi, un nav viņa tad bojojās viņa, kas gatšarēsim sīvieta. Kā viņa vilka priekšā, un viņa skidri, nedaug tā, kā man bija. Kā viņa tā, līdz puspūdā izlēcas augšu nokrita apakaļ, un numēr to pūdā, un viņa nav uzstāpēc arī, ko tu natnāca manis. Mārķis divu pudelīšu. Vai tu tādā vecumā iemīlējies? Par ko tu ne? Viņam tu nāk, ka tie mērķi tādas būtas, kad dzies. Nu, vai tāds vecāks pa viņu noteikti? Nu, tā uz 85. Nu, nu tā saka, vairs nav prūdus, par to nav ko uztraukties. O, tā kā tāda jaunāka būs. Jā, jā, tad jau varat iztraukties, vai ne? Ir vairāk iegadieni. Redzu, viņš gāja uz tirgu ziemā. Yeah. Es teicu, es pat neiešu, etu viens pats. Viņš iet. Tagad viņš nāk vakarā mājā, jautrā garstāvu. Vienu dienu es neko nesaku. Paēdu vakariņas, gultā neko. Otru dienu guļu gultā rokas salicis, skatās. Viņš saka, mamma, ar patu nav kaut kas labi. Brakstu.
Atradosim viena dāma, 35 gadi veca. 35 gadi veca. Un kā šis atnāk atsēstās ar mārutkiem, šī tūlīt, Petrīt, šeit tumšā glāze un tumšs tad kā vīns, ja? Un veselu nedēļu viņam deva, kamēr tikko knauk karotni nolika. Viņš tikai prasa, iedod viņam nāves drēbis, es teicu, es tev iedos nāves drēbis. Bet kāpēc viņi, ko viņi gribēja panākt? Nu, ko viņi gribēja panākt tā? Redzi, ka viņš ar mārķiem čurgo, ka viņam ir daudz naudas un māja. Lai viņš dod to visu naudu, viņi brauks projām, pieks māju. Saprotiet, kas par lietu bija? Ei, es to nezinām, man cikvēlo, kas ar viņa smuka? Briesmīgi smuka, Dievs nav tik nedod. Tā kā čigāniet. A bēdarem patika? Nu, redz, ka patika viņam, ka viņu katru rītu nedēļu, viņš pats stāksta pēc tam. Un tagad, ka viņam otru kārtu ar pletu nevajag, es to laikam mūžam atminēšos. Viņš trīs kilos uzdicis malkas iet no skrūna. Ja tas pats, viņa, ka savaldi, ziniet, nu, slidens bija, viņš krita. Viņš saka tā, lai tad aus nezina, kad es savu. Es domāju, ka es ņemt vienu vālu viņam pa otru plecu, lai nosprāktu. Kāda tur var būt mīlestība viņam? Es to negribu ticēt. Viņam 35, viņam 70. Redziet? Nu var nav divs lecis. Es tik tik nošaut vajadzētu. Ei, nu ko tu tā runā? Nošaut. Čakas nav. Tā jau viss vīri jāšaut. Jā, tad jau viss. Tā jau vispār bez vīriešana. Te jau sāksim no manis, vai ne? Viņam tur bija tā, es jums jau pateicu, nu, 40 minūtes. Vat tā ir, ka vīri palaiž vietas. Jā, nevienīgs palaiž vietas. Jā. Viņam acis vālas nenormālas, ka viņš gulēja. Pārcāvs. Nu, pārcāvs, es strāstu, kā tas bija, jā? Jo tas ir tāds gadiens. Bet te pat jau vien ir Pēteris. Jā. Nav neko aizgājis. Viņš jau neko nevar paiet vairāk. Nu, Leon, dzīt to nedzīt. Nu, jau galīt. Čērsilniekiem nebija tāds tieksmes sanākt kopā. Vai būtu sākušies jauni laiki? Thank you.
Pienācis rudens. Stingri noteiktais laiks, kad Daigai un mazajam Tomam jābrauc prom. Show you.